Turpinām raidījuma attīstības kods. 14. novembrī tiks atzīmēta Vispasaules diabēta diena. Šī gada tēma – mūsu tiesības uz veselību nākotnē. Tā kā katru gadu Latvijā 6 līdz 7 tūkstošiem cilvēku tiek diagnosticēts cukura diabēts un pašlaik diabēta pacientu skaits Latvijā ir ap 90 tūkstošiem, turpmākā informācija būs aktuāla tei katrai ģimenei. 4. novembrī Latvijas diabēta asociācija rīkoja pasākumu, kurā ik viens interesents bez maksas varēja noteikt cukuru līmeni asinīs, izmērīt asins spiedienu, saņemt speciālistu konsultācijas, kā arī iegūt informatīvus materiālus, kā sadzīvot ar cukuru diabētu. Pozitīvais ir tas, ka Veselības ministrija pieņēma lēmumu atjaunot diabēta kabinetus Latvijā. Mēs ceram, ka nākamā gada lielajās rajonu pilsētās būs diabēta apmācības kabineta, diabēta apmācības māsām. Mūsu tiesības uz veselību nākotnē, protams, ir arī kompensācijas zāļu saraksts un zāles, kas ir katram diabēta pacientam nepieciešams. Tās ir gan tabletētie līdzekļi, gan insulīna preparāti, lai būtu ar 100% apmaksu. 1923. Gadā insulīns izgudrots ieviesis dzīvē, kopš tā laika visā pasaulē ir bez maksas. Mēs gribam par to pieprasīt. Sauksim, kā to gribam, pacienta piemaksu, virs references cenas. Tātad ļoti sāpīga ziņa tiem cilvēkiem, kas šo insulīnu preparātus lietos, būs no 1. janvāra jāpiemaksā vai jāpāriet uz citu insulīnu preparātu. Pasaules diabēta dienas moto – mūsu tiesības uz veselību nākotnē rīkojies šodien, lai mainītu nākotni. Ja? Žurnāla centrā ir meitene diabēta, kurai iedzimusi veselība meitiņa bez diabēta. Un kā simbols tam, kad arī cilvēks ar diabētu var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi un audzināt jauno paaudzi. Protams, šī tēma aizskar vienu citu tēmu par to, ka uz 85 tūkstošiem cilvēku, kas ir šobrīd zinām Latvijā, ir neatklāts diabēts. Sevišķu uzmanību jāpievērš cilvēkiem ar šādiem riska faktoriem. Tas ir paaugstināts asinsspiediens, paaugstināts holesterīna līmenis, palielināts ķermeņa svars, vecums gados. Tātad jānosaka, ka cukuru līmenis asinīs vismaz reizi gadā. Ja šis cukuru līmenis asinīs ir robežvērtībās, jāievēro cukuru slodzi, lai saulēcīgi konstatētu diabētu. Mums ir ļoti daudz, ko darīt šajā sfērā, lai saulēcīgi atklātu vēl līdz šim nezināms, bet faktiski cilvēki, kas staigā, mums ir līdzās, mums apkārt cilvēki ar diabētu. Rīkosimies šodien, lai mainītu nākotni, protams, pozitīvā nozīmē.